Labdien, dāmas un kungi! Latvijā pirmskolas izglītība ir obligāta visiem bērniem, lai arī no kuras valsts viņš nāktu. Ja viņam ir uzturēšanās atļauja Latvijas Republikā, ir arī tiesības uz valsts nodrošināt bezmaksas pamatizglītību un vidējo izglītību. Savukārt, par augstākās izglītības programmu apguva ārzemju pilsoņi un bezvalstnieki maksā saskaņā ar noslēgto līgumu ar attiecīgo augstākās izglītības iestādi. Šajā sižetā mēs atvērsim durvis uz izglītības sistēmu Latvijā, kāda tā atklājas tiem citautiešiem, kuri ierodas mūsu valstī. Ja mēs runājam par trešo valstu pilsoņiem, tad viņiem ir pirmkārt līdzīga ar mums izglītības sistēma, un viņiem nemaz nav tik grūti iekļauties, jo vairāk mums tomēr no trešajām valstīm mums brauc vairāk no bijušajām postpadomju valstīm. Patvērumu meklētājiem tomēr tur ir cita izglītības sistēma. Bieži valodas nav nekādas kopīgas. Bieži arī ir tā, ka tie bērni ir daudz ko pārcietuši, daudz ko redzējuši. Piemēram, tagad ir meitene, kura nav 5 gadus mācījusies. Iedomājieties, tagad uzreiz iekļauties izglītības sistēmai ir diezgan grūti. Valsts un pašvaldību izglītības iestādēs izglītību iegūst latviešu valodā. Citā valodā izglītību var iegūt privātās izglītības iestādēs, kā arī valsts un pašvaldību izglītības iestādēs, ja tajās tiek īstenotas mazākumu tautību izglītības programmas. Tomēr arī tajās bērni apgūst latviešu valodu, jo Latvijā nevar iegūt diplomu par pamat vai vidējo izglītību, ja netiek nokārtots latviešu valodas zināšanu pārbaudījums. Šajā sižetā mēs viesojāmies Rīgas ukraiņu vidusskolā, kur mācās gan ukraiņi, gan krievi, gan armēņi, gan gruzīni, gan arī latvieši. Ja mēs runājam par šo vārdu integrāciju, es domāju, ka viņi var nomainīt ar tādu vārdu kā cilvēku mīlestība. Ja? Jo cilvēku mīlestība būtībā pamatā tam visam ir cieņa. Un es domāju, ka tas ir tas pamatvārds, ja, kad šī cieņa izpratni un saskarsme kultūru jomā. Mēs pamatīgi strādājam sākot gan ar sākumskolas posmu, līdz pat jauniešu. Posmam. Kā jauniešus audzina, kā audzina bērnus, tā viņi arī to izprot. Un viņi ir tīri, es sapratu, piemēram, šajā projektā, kad arī jaunieci, viņš ir tīrs cilvēks. Ja? Viņam nevajag neko mācīt sliktu, viņam vajag mācīt tikai labu. Vakar mēs bijām Apē, kas ir otrā mazākā tā kā pilsēta Latvijā. Un bija tāds liels šūpols, un man patika, ka viņi šūpolēs no sākuma šūpojās katra atsevišķi. Pēc tam jau kaut kur pēc kaut kādām minūtēm 15 viņi vairāk kopā jau šūpojās. Un tad beigās bija tik patīkami, kad mēs skaitījām, cik tad nāciju pārstāvju tagad atrodasies lielajās lieldienu šūpolēs. Visas 5 nāciju pārstāvju, visi 5 viņi tur šūpojas, ne šūpolēs. Un varbūt, ka tas ir tāds simbolisks, tas ir tāds simbolisks pierādījums, tāds maziņš varbūt, bet tā ir tā kopība, tā ir tā normālā audzināšana un normālā attieksme pret jebkuru kultūru, un es atrodies blakām, un tev patīk tas, un tu to cieni. Es jau 5 gadus sadarbojos ar Valmieru. Tur divas lielas skolas, ir Valmieras ģimnāzija un Valmieras Krievas skola, ļoti liela skola. Vienīgā, bet viņa ļoti liela skola. Un šī sadarbība ir ārkārtīgi veiksmīga, tāpēc, ka es uzskatu, ka mēs aizbraucam pie reģiona jauniešiem, tas arī ir kaut kas cits. Viņi atklātāki, viņi ir vienkāršāki šajās visās attieksmēs. Un pateicoties reģiona jauniešu atklātumam un vienkāršībai, arī pilsētas jaunieši aktīvāk iesaistās kādās kopīgās aktivitātēs. Ja runā par mācību uzsākšanu, tad pamatizglītības programmas apguvi bērni Latvijā uzsāk 7 gadu vecumā. Pamatizglītības programmas piedāvā gan valsts un pašvaldību, gan arī privātās skolas. Pamatizglītība Latvijā ir obligāta un pamatizglītības programmas ilgums ir 9 gadi. Taču mēdz būt dažādas situācijas, kā piemēram, kad bērns atbrauc no valsts, kurā notiek karadarbība. Tad ar valsts garantēto sistēmu vien nepietiek. Kā tas ir Ukrainas gadījumā? Parasti jau Ukraiņi, kas atbrauc, viņi nesēž uz vietas. Ja? Viņi meklē darbu, viņi meklē iespējas, viņi meklē, kādā veidā sevi realizēt. Protams, kad strādājot ar šiem bērniem, ir jāņem psiholoģiskais aspekts. Viņš jāņem kā viedoklis, ja? Jo šie bērni, nu, ar viņiem ir specifiski jāstrādā. Jo pat arī, ja viņš ir atbraucis no cita reģiona, ja viņš atbraucis pat ne no tiem reģioniem, kur notiek karš, viņš atbraucis pat vai katru tas pašas Harkovs, ja? Bet karš valstī ir. Cenšos parunāt, cenšos redzēt viņu acis, cenšos no rītiem redzēt, kā viņi nāk uz skolu. Kopā ar direktoru mēs stāvam, tāda tradīcija, mēs stāvam šeit katru rītu. Un tad mēs redzam, kāds viņš atnāk uz skolu, šis ukraiņu bērns, ja? Vai viņš ir nobijies, vai viņš ir priecīgs, vai viņam kaut kas sāpa, vai viņam ir kaut kāds pārdoms. Ja? Tad mēs varam ar viņu runāt. Izglītības sistēma, es uzskatu, mums ir laba, mums ir pārdomāta, mums ir arī atbalsts šiem bērniem. Tiem bērniem, kas nekad nav mācījušies Latvijas izglītības sistēmā, viņiem ir paredzēts atbalsts no 1 līdz 3 gadiem. Tiem bērniem, kuri ir
remigrējušie, tātad ir mācījušies Latvijā, viņiem ir gadu atbalsta sistēma. Tā kā pārdomāts jau ir ļoti daudz, kas ir atkarīgs tieši no pedagoga. Bet es gribētu uzreiz uzsvert, ka Latvijā vairāk kā 90% ir fantastiski pedagogi. Latvijā ir divi veidi vidējās izglītības programmas – vispārējās vidējās un profesionālās vidējās izglītības programma. Vispārējās vidējās izglītības programmas ir akadēmiski orientētas, to pamat uzdevums ir sagatavot tālākām studijām augstskolā. Bet profesionālās vidējās izglītības programmas ir vairāk orientētas uz profesionālās kvalifikācijas ieguvi. Runājot par posmu pēc vidusskolas, jāuzsver, ka Latvijā augstāko izglītību var iegūt gan valsts, gan privātajās augstskolās. Lai iestātos augstskolās, studentiem varbūt jākārto iestāju pārbaudījumi. Bet visprecīzāko informāciju par uzņemšanas noteikumiem jebkurš var atrast attiecīgās universitātes mājaslapā vai sazinoties ar augstskolu. Studenti ir daudz ārzemju studenti, mums katru gadu pieaug ārzemju studentu skaits. Šie studenti studē tieši tādās pašās studiju programmās, studijas notiek angļu valodā, un ir virkne gan studiju kurs, gan pat visas studiju programmas, kuras notiek tikai angļu valodā un kuras studē kopā Latvijas studenti ar ārzemju studentiem. Ir tā, ka viņi, starp citu, mācās latviešu valodu, visi ārzemju studenti, kas pie mums studē. Staigājot pa fakultāti, es redzu, kā kopā sēž gan Indijas studenti ar mūsu studentiem un apspriež tur pēdējā laboratorijas darbu, kā tur vajadzētu pareizāk taisīt. Jā, viņi komunicē. Bet visiem trešo valstu pilsoņiem dar zināt, ka studiju maksa tomēr ir nedaudz augstāka kā citiem. Tas saistīts ar lielāku resursu piesaisti pašam mācību procesam, kā arī ir augstākas prasības. Piemēram, nodarbība apmeklējums ir obligāts. To nosaka imigrācijas noteikumi. Kompānija Vaderstad vairāk nekā 10 gadu garumā ir nodrošinājuši lauksaimnieks ne tikai ar uzticamu, jaunu un kvalitatīvu tehniku, bet arī nodrošinājuši ātru un kvalitatīvu tehnikas apkopi. Uzturot vienu no lielākajām rezervas daļu noliktavām šajā tirgu un tādējādi izprotot saimniecību īpašnieku vajadzības pēc elastīga un ātra servisa īpaši aktīvās sezonas laikā. Rāmavā notiekošajā izstādē kompānija Vaderstad prezentēja jaunumu, kuru noteikti ir vērts izvērtēt, domājot par nākamo sezonu. Rūpnīca savā attīstības ciklā nestāv uz vietas. Mums ir jaunumi. Konkrēti mēs stāvam pie jaunās Spirit sējmašīnas, ko nākošajā sezonā mēs sākam tirgot zemniekiem visā pasaulē. Tātad 3-metrīgais Spirit uz monolīta rāmja. Tātad principā jau zināmā Spirit sējmašīna tikai pavisam jaunā veidolā, ko arī ir novērtējuši ne tikai zemnieki, bet arī mūsu konkurenti, jo ir unikālas tehnoloģijas, kā šis celtenais graudu bunkurs, ja, kas ir absolūts jaunums. Vēl no jaunumiem, ko es varu teikt, tā tad ir lielās tempo sējmašīnas, lielās gan uz monolītā rāmja, gan saliekamā V-versija, un šodien tas ir tāds ļoti liels izaicinājums, tempo L, tātad L tas nozīmē large, liela, 12 rindīgās un 16 rindīgās mašīnas ar iespaidīgu minerālu mēslu bunkuru. Saliekamās versijas mēs mūsu tirgu varam piedāvāt ar priekšējo bunkuru minerālu mēsliem, tātad vienlaicīgi ar sēju jūs varat arī veikt minerālu mēslu iestrādi. Ir pieejama hidrauliskā versija, tātad, kur jūs varat ieregulēt spiedienu katram sējaparātam atkarībā no augstnes. Ja? Jo, kā mēs visi zinām, tātad ar tempo mēs varam sēt arī pat taisno rugainē. Tā kā tuvojās fondu kārta nākošā, kas ir skaidrs zināms, ka viņa būs, tad mums uz šo brīdi ir oktobrī, novembrī, decembrī mums ir atlaides, kuri lielāka atlaide ir oktobra mēnesī, pasūtot mašīnu, tātad tie ir 10%. Tātad oktobris 10, novembris 8, janvāris 6. Neaizmirstam arī par rezervas daļām, ja, jo rezervas daļām līdz oktobra mēneša beigām jūs varat saņemt 15% atlaidi. Pasūtot rezervas daļas šobrīd
Tāpat mēs piedāvājam arī, ja jūs veicat rezerves daļu pasūtījumu, tad mūsu mehāniķi var izbraukt jums saimniecībā un veikt defektāciju bez maksas. Vāders tad ir izstrādājuši sistēmu, kura ļaus turpmāk izsēt konkrētu sēklu daudzumu uz kvadrātmetru. Un visa šī kalibrēšana ir iespējama ar iPad palīdzību. Runājot par nākotni, Keviešana kungs novēl visiem Latvijas zemniekiem labu nākamo gadu. Daudziem tomēr ziemā izsala, ja, neskatoties uz to, ka nebija tas gads varbūt tik augsts. Nu, gribas cerēt un novēlēt, lai nākošā sezona mums visiem ir, kad mēs ar prieku sagaidām pavasari, normāli strādājam vēl to, kas strādājam, iesējam vasarājus un normāli arī sagaidām viņus izaugumu un novācam, ja, jo nu, tās anomālijas pārāk daudz, ja, teiksim, pavasarī viena anomālija, teiksim, ziemā viena, pavasarī un vēl tad ja rudenī, nu, man tā liekas, ka tas tā īpaši nav godīgi, bet, nu, tā ir dzīve un es domāju, ka vienkārši atliek, kas mums atliek, tikai cerēt uz to, ka nākošais gads būs daudz labāks. Turpinām raidījumu attīstības kods. Lai veicinātu reģionu attīstību, nodrošinot pieredzes apmaiņu un popularizēt lauksaimniecību un ar to saistītās jomas, kā arī veicinot aizvien efektīvu saimniekošanu Latvijas laukos un mežos, jau 25. Reizi izstāžu kompleksā Rāmava notika izstāde, kas pulcē lauksaimniecības, mežkopības un komunālās saimniecības nozaru ekspertus un speciālistus. Attīstība, jūs jau redziet, Ģēģera kungs jau teica, ka pirms 25 gadiem, kad viņš šo izstādi atklājas, te bija nu, ļoti nedaudz tieši no tiem, kas piedalījās, no eksponātiem, kas tika vesti uz šejieni. Nu, šobrīd, ja tas tuvojas jau 300, es biju arī Lietuvā, tagad notiek tāda izstāde. Nu, mēs esam stipri līdzīgi un tās tehnoloģijas, visas, kas ienāk, protams, ka tā ir reāla vieta, kur vienreiz gadā atbraukt to un paskatīties. Un ne tikai paskatīties, bet ir konsultācijas, ir šie semināri, kur tu vari uzzināt, ir pieredzes apmaiņas semināri, kur nāk ne tikai šie cilvēki, kas pārdod, nāk citi kolēģi, kas varbūt jau strādā, vai ar tādu traktoru, vai ar kaut kādām slaukšanas iekārtām. Nu viss, kas te ir. Un tā jau ir reize arī tāda pieredzes apmaiņa, ne tikai, ka es atbraucu, paskatījos, jā, nu te smuki viss apkārt, jā, nu skaista tehnika, naudas nav, nopirkt nevaru, nu viss brauc mājās. Bet te ir arī iespējas parunāties kā ar kaut kādām pašu cilvēku radītām, izdomātām, varbūt kaut kādiem racionalizācijas priekšlikumiem arī ar esošo tehniku var labi strādāt. Lauksaimniecības tehnika ir atvērsta ļoti koplā skaitā, tāpat tās arī servis, konsultācijas un meža tehnika ir jauna sadaļa šajā izstādē. Šeit būs redzami gan forvarderi, gan kravas mašīnas, meža vilcēji un citas jaunas lietas, kuras iepriekšā mums izstādēs nav redzētas. Šajā rudenī piedalās rekordliels dalībnieks skaits, tas ir 280, rudenī nav bijusi tik liela izstāde, kā tas ir šoreiz. Kompānija Amazone kā katru gadu Rāmavas izstādes apmeklētājiem bija sagatavojusi kādu jaunumu. No Amazonas puses tāds lokāls jaunums tieši uz Amazonu, kas attiecās, ir tas, ka mēs šajā izstādē pirmo reizi esam izlikuši arklu, kuru Amazone ir uzsākusi ražot. Šis arklis strādā vienā no mūsu uzņēmumiem, jau šeit Latvijā viņš ir redzams, kā viņš darbībā, kāds ir rezultāts. Arī šodien mēs no savas puses, tā teikt, parādām vēl vienu tādu jau veselu gadu darbojošo savu uzņēmumu, precīzo tehnoloģiju skola, kas ir kā Amazonas meitas uzņēmums. Uzsvars, ko mēs šobrīd liekam attiecībā uz šo uzņēmumu, ir tas, ka mēs beidzot esam dabūjuši saņēmuši šo ISO certifikātu, kas ir, ka mēs atbilstam starptautiskiem un Eiropas kvalitātes standartiem un varam sniegt miglotāju inspicēšanas pakalpojumu. Un jāsaka, ka mūsu darbinieki, ja precīzo tehnoloģiju skolas, valdes priekšsēdētājs un kvalitātes kontrolas vadītājs, nesen atgriezās no kongresa Barcelonā, lūk par šīm te miglotāju inspicēšanām, par labākām metodēm, par inovācijām, par to, nu, ko šodien Eiropa piedāvā, un lai mēs pēc iespējas to labākā kvalitātē arī veiktu Latvijā.
Ja jūs meklējat tehniku darbam lauksaimniecības un mežstrādes vai komunālajos apsaimniekošanas uzņēmumos vai arī privātajos īpašumos un turklāt ar daudzveidīgu un arī universālu pielietojumu tehniku visiem gadalaikiem, IQ Edvarda piedāvājums var būt ļoti ģeldīgs. Pirmais un galvenais, kas ir bijis, tas arī ir palicis un tas ir avans, un viņi var rīkot un aprīkot, kā jau es teicu, sniegu varam stumt, slaucīt, pūst, kraut, un to visu var izdarīt mainot šim te universālajiem mini-traktoram šos te darbrīks. Runājot par lapām, nu ir pierādījies jau Latvijā, nu pat jau vairāku gadu garumā arī darbībā, ka šī te Trilo, respektīvi Holandas ražotāja tehnikas izvēle ir bijusi pareizi, tad mūsu mitrajiem slapiem rudiņiem. Nu, tālāk aizies no līdzās sniega pūtējas, sniega lāpstas gan frontālas, gan ar maināmu leņķi, gan arkla tipa. Sniega pūtēji, gan velkami, gan stumjami, pamatā tā ir igauja produkcija. Nu, un arī šīs te vecās lapās piekapināmas sniega lapsas, jā, ar tātad uz sāniem izbīdām pašu nāzi, ar mainām nažu leiti. Tradicionāli ar mums var daudz ko sarunāt. Tās vienkāršākās sarunāšanas priekš mums ir līzinga. Strādājam ar nu, ļoti daudziem Latvijas līzingiem. Ir servis, ir rezerves daļas, ir, nu jau es droši varu teikt pēc šiem te gadiem, kad zinoši puiši servisā, kas paši māk šo te tehniku arī strādāt, ne tikai viņu ārstēt un remontēt. Un ir pavisam vienkārši, esam tukumā. Esam jūsu rīcībā, rakstiet, zvaniet, brauciet, domāsim kopīgi, izvēlēsimies pareizo, vienosimies un dzīvosim veiksmīgāk. 25. Starptautiskās izstādes Lauksaimniecības tehnika lauku sēta meža tehnika 2016. Ietvaros 7. un 8. Oktobrī notika kogāzēja sacensības Ogras tehnikuma kals 2016. Sabiedrība Ogras tehnika mums ir jau 2 gadus, un šajā izstādē lauksaimniecības tehnika, lauku sēta meža tehnika 2016. Sadarbība ar Ogras tehniku mēs esam paplašinājuši, un Ogras tehnikums rīko arī sacensības, arī pēc starptautiskiem standartiem jau sestdienā, un mēs esam ļoti priecīgi, apmeklētāji to novērtē, un cerams, ka šo sadarbību turpināsim attīstīt. Šis mācību gads Ogras tehnikumam ir jubilejas gads. Mežsaimniecības izglītībai Ogrē jau 75. Gada diena. Šim mēs izstādē Rānovā vienmēr tikai parādījām savu skolu, bet ar šo izstādi mēs sākam praktiski darboties. Ļoti mērtiecīgi organizējam kogāzēja sacensības sadarbībā ar kolēģiem no Latvijas lauksaimniecības universitātes un profesionāliem kogāzējiem. Jo Latvijas komandai, audzēkņu komandai no Ogras tehnikuma pavasarī jāstartē Baltijas valstu mežsaimnieku sacensībās un Eiropas valstu mežsaimniecības sacensībās, kuras notiks Šveicē. Šī gadā mēs jau startējām Austrijā. Šī gadā 10. maijs bija tā reize, tā diena, kad Ogras tehnikums organizēja 52. Baltijas meža skolas profesionālās sacensības. Un savukārt šīs sacensības šodien, tas tikai kā treniņš priekš viņiem, gatavojoties lielākam mērķim, tas būtu Baltijas un Eiropas mērogs. Esam uzaicinājuši šeit Latvijas izlasi, ko gāzējiem, ja? Lai puikām būtu pieredze un būtu arī tas īstais sacensību gars iekšā. Sākās viss ar ķēdes maiņu, tā ir pozīcija tur zem telts. Tad otrā disciplīna ir kombinētā gāšana, kur jūs redzat šeit slīpie baļķi. Trešā pozīcija ir precīzā garumošana. Ceturtā ir koku gāšana stendā, kā mēs sakam. Un tad pēcpusdienā tiks sakārtots laukums atzarošanai un stafetē. Kombinētā stafetē. Starp sacensību dalībniekiem bija sastopami arī Ogras tehnikuma absolventi, kas nu jau studēja Latvijas lauksaimniecības universitātē. Un viņi ir reāls piemērs tam, kā arī pēc tehnikuma var iestāties augstskolā. Un savu bijušo skolu viņi atceras tikai ar labiem vārdiem. Pasniedzēji pretīm nākoši var piedalīties dažādās izstādēs, arī sevi parādīt, vienmēr viss ir, nu, tā lielākā mērā ļauts
izpausties, kā teikt, jā. Gandrīz jau neko neliedz, ja tu pats gribi piedalīties kaut kur, kaut ko darīt, tad arī viss tiek dots. Es esmu laimīgs, ka es pabeidzu ogļu tehniku taisnī meža nozari. Kā nekā esmu pabeidzis, tagad mācos Latvijas lauksaimniecības universitātē arī meža nozare. Ir ļoti lielas izaugsmes iespējas, pabeidzot arī ogres tehnikumu. Un pašam jau beidzot ogres tehnikumu piedāvāja darbu, bet es, diemžēl, atteicos no šī piedāvājuma un tādu studēju meža fakultātē. Bet tagad nedaudz sīkāk par ogres tehnikumā iegūstamajām specialitātēm, kas skar meža jomu. Meža saimniecība, ja, kur iegūst diplomu meža tehnikas. Tātad pamatā tas ir cilvēks, kas mežu stāda, audzē, kopš. Līdz tam brīdim, kad ir jau jāvāc raža. Otrais ir meža mašīna operātori. Ja? Tātad tas, kas to ražu kvalitatīvu spēja novākt. Ja? Gan harverser operātori, gan forwarder operātori. Nākošais ir, par cik tehnika jaudīga un moderna, meža mašīna mehāniķi. Arī tos, ja? Tātad forwarderi, harversteri, motorzāģi, visi jāapgūst, visi jāiemācās. Ja? Nu, tas ir pamat mūsu profesijas. Un tad galvniecība, protams, kokāk būvniecība, namdari, tas ir, nākošais ir tātad logi, durvis, ja, un mēbeļnieki pēdējais. Ogres tehnikumā ir ļoti daudzveidīgas programmas, kuras viena otru papildina un savstarpēji bagātinās. Lai sniegtu pilnīgāku informāciju par pašām specialitātēm, kā arī modernajām tehniskajām iespējām, kādas ir ogres tehnikumā, uz izstādi bija atvesti divi simulātori. Piedalāmies ar diviem simulātoriem, viens ir stacionārais un viens ir portatīvais. Nu, zināms, ka tādi jaunumi, teiksim, gan interesē gan bērniem, gan piesaist arī lielos, un gan arī profesionāļus, jo ir bijuši speciāli profesionāļi, kas braukuši tieši apskatīties šo simulātors un pamēģināt uz viņiem arī pastrādāt. Simulātors simulē situāciju, kāda ir, kad strādā ar kādu no mežu traktoriem vai forwarder vai harvester. Starp jaunajiem ogres tehnikuma audzēkņiem bija sastopamas arī daļā dzimuma pārstāvis. Arī meitenes ir meža saimniece, lai arī tās pastāst, ka ne tikai puiši interesējās par šīm lietām, arī meitenes darbojās un arī apgūst šīs zinības. Manā vietējā pilsētiņā bija pasākums, kur viņi no kokiem greba lietas, un tā skulptūra, kas vairāk man patika, bija ogres tehnikuma, un es ieinteresējās, un tā arī tiku līdz tam meža tehnikam. 14 gados es nokārtoju mednieku eksāmenus, un man ļoti patīk meži. Tad es sāku ar to arī saistīties. Tētis arī gribēja, lai es to nodarbojos vairāk. Tā arī es sāku tur. Es gribu pēc tam iet uz Jelgavu, Latvijas lauksaimniecību, un pa mežiem turpināt pēc tam. Tas ir to, ko es gaidīju. Ir interesanti mācīties ar tā kā. Interesanti, savādāk nekā pamatskolā. Draudzīga, kā saliedēti visi. Un skolotāji māca visu tā kā no sevis ļoti daudz dot. Rāmavā notikušās kogāzēja sacensības tika noorganizētas ciešā sadarbībā ar nozares pārstāvjiem. Mēs organizējam šīs sacensības kopā ar biedrību Meža sports. Un mēs esam ļoti pateicīgi uzņēmumam Sils, Puskvarnai, Latvijas valsts mežiem, kuri mūs šajā sacensībās atbalsta un ir kopā ar mums. Mūsdien Latvijas tautsaimniecības izaugsme lielā mērā ir balstīta uz lauksaimniecības nozares veikumu, kam arī turpmāk būs nozīmīga loma valsts ekonomikā. Par to daudz izsmeļošas informācijas atrodams arī interneta žurnālā saimnieks.lv. Ar šo ziņu arī mūsu raidījums noslēdz. Saulains jums brīvdien!